Madonas novada uzņēmēja diena, kas šogad dēvēta par uzņēmēju parādi, aizritēja kā izstāde, kurā vairāk kā 100 dalībnieki rādīja un piedāvāja to, kas tiek ražots un pakalpojumu veidā sniegts tepat Madonas novadā. Starp dalībniekiem gan novada lielākie uzņēmumi, amatnieki un mājiražotāji, gan arī paši mazākie skolēnu mācību uzņēmumi. Izstāde kā pirmā sevis prezentēšanas iespēja bija vairākiem biznesa ideju konkursa Madona var labāk uzvarētājiem. Tostarp madonietim Ilgvaram Brīzgam, kas savu biznesa ideju, mazgāšanas pakalpojums aizguvis darbā ārpus Latvijas. Strādājot Vācijā, strādājot pie zemnieka, radās ideja, ka varētu mēs Madonā ar kaut ko tādu darīt. Mazgāt jumtus, padarīt visu skaistāku, tīrāku. Liela loma biznesa uzsākšanā bijusi jau minētajiem pašvaldības atbalstam. Atbalsts bija ļoti svarīgs īstībā, tomēr tas iekārts ļoti dārgas ir un viņas ir grūti dabījumas. Jā, tas nodrošinājums, ka būs Madonā palīdzēs man to attīstīt to biznesu. Jo ar viņiem mēs ejam, un viņi sniegsim arī viņiem tos pakalpojumus. Līdz ar pilsētā esošo strūklaku, pieturu un citu objektu mazgāšanu, potenciāli lielākie viņu pakalpojumu ņēmēji nākotnē tomēr varētu būt zemnieki. Savukārt Maksims, kas Latvijā ir vienīgais savaroda meisters, izstādes apmeklētā interesi piesaistīja ar Latvijā vēl neapgūtu kārklu dzīvo konstrukciju veidojumiem. No kārkliem veidotas dažādas konstrukcijas, kas ir dzīvas, viņas tātad aug. Un nu, kas tās būtu, te varētu būt dzīvžogi, dažādas formas, izmēru, tur veidojumi, ja, nojumes, bērniem dažādi veidojumi, un tur gribamiņi, tur tādas mājiņas un tam vajadzīgi tunelīši. Arī tīri dekoratīvi kaut kādi elementi. Šobrīd, kad praktizēts vien gadu, meistars atzīst, ka potenciālo klientu loks vēl jāapgūst. Tādai lieti nodara arī uzņēmēja parāde, kas vienu vietu savēt gan pakalpojumu sniedzējis, gan ņēmējus. Cilvēki daudz izdara lietas, kuras ir brīnišķīgas un interesantas, bet mums kā sabiedrībai ir jāiepazīst savējie. Un ne tikai jāiepazīst, bet arī dzen, jānogaršo, jāizbauda un ar savu maciņu, ar savu eiro vai centu jāatbalsta mūsu vietējie uzņēmēji. Un tas ir, manuprāt, šīs izstādes tāds nu, lielākais devums un iegūms, kad abas puses gan pircējs, gan pārdevējs, ražotājs viens otru iepazīst. Un tiesa, prieks ir appusējs. Gan uzņēmējiem par pārdoto preci, gan pircējiem par plašo piedāvājumu klāstu. Mēs nācām priecāties par tiem cilvēkiem, kuri ir aktīvi Madonā, un par to, ka visur var dabūt kaut ko garšīgu, labi paēst, un tiešām priecāties par savējiem. Visas dienas garumā uzņēmumi iepazīstināja ar saviem jaunajiem produktiem, piedāvāja degustācijas un dažādas aktivitātes, prezentējot savu veikumu un sadarbojoties ar citiem uzņēmējiem. Šodienas izstādēs kopā ar pirts ražotājiem, te patās arī no mūsu novada, no Biksēres puses, kas ir uzsākuši arī šo biznesu tikko nesen. Un protams, palīdz arī pakonsultēja, ja, kā man jau, teiksim, šādās mucvieta pirtiņās ir, pieredze jau ir, teiksim, gads, ja, kad es darbojos pašam arī šāda pati mucēda pirtiņa, kur arī ārpusē ir redzama uzstādīta, ir iekurināta, var kāds iet pasildīties, ja ir vēlme. Līdz ar pirtiņu izstādes dalībniekiem tika dot iespēja izmēķināt roku lakatošanā, šaušanā un loku izgatavošanā. Savukārt bērnu interesi saistīja vairākas radošās darbnīcas. Šī ir sāls un miltu mīkla ar nedaudz ūdeni. Un, jā, bērni var izgriezt rotājumu un pēc tam uzlikt uz radiatoriem vai iedot mammai ielikt cepeškrāsnī. Un jā, sanāk pašiem savus ziemassvētku rotājumus, ko iekārt eglītē. Tuvojošais ziemassvētku laiks radīja interesi par adventa vainagiem, dāvanu un svētku tērpu iegādi. Savukārt turisma pakalpojumu stends iepazīstināja ar ziemas prieku iespējām novadā. Mēs šogad esam apvienojušies vienā lielā stendā. Mēs esam 9 turisma pakalpojumu sniedzēji un stāstam par sevi, stāstam par ziemas, par rudens aktualitātēm, kā arī piedāvājumu atrakcijas. Atbildot uz jautājumiem par gaiziņa jauno augstumu, arborētuma koku šķirņu daudzveidību vai piekrītot izaicinājumam nofotografēties laivā, ik viens varēja laimēt vērtīgas balvas un dāvanu kartes. Par īpašu pārsteigumu šogad bija parūpējušies arī Madonas mākslas skola, kuras audzēkņi jau kādu laiku strādā pie savas interpretācijas par Madonas novada uzņēmumu vizuālo atpazīstamību un produktu izmantošanu dizainā.